les low no bene mal kauge doni steppides üks esti SS bataljon laudes laulu kuratist mei paisati Itagor lände kõik ja seisime kaljutena ja ka me veeli sood ja tšerkassi ei me dial ei unusta saa Sturmband am Kinn, die Muskeln gestrafft zu ziehen. Denn wir sind die braunen Soldaten, für Adolf Hitler ziehen wir ins Gefecht. Denn wir sind die braunen Soldaten und wir kämpfen für Freiheit und für Recht. Wir schlugen die Marxisten und rund Bomben aus England! Denn wir sind die braunen Soldaten für Adolf Hitler Ejam jau otro nedēļu. Lokācija vēl nav redzama, bet par radariem mums ziņoja virspavēlniecības štābs, ka kaut kur šeit tas notiek. Mēs ejam, ejam, un tas nav viegli. Būs pīrādziņš! Baiku vācam no zemes, virzamies uz kādu vietējo miestu, kopā ar Varvē, Varvē sauc. Tur esot koloniāla preču bode, kur mēs ņemsim uz acis un savāksim koloniāla preces spirta veidā. Nodevas kontribūcija šī valsts karā ir zaudējusi. Bet lokācija vēl ir tālu. Vēl nedēļa mums ir jābrien, un tas nebūs viegls ceļš. Jau tagad mēs esam izsalkuši, noguruši, netīri. Dažs ir sajūtas prātā, cits ar nūju burās, līdz ir bačuks ar biohazardu, bet tas mums nepalīdzēs. Mēs esam pēdējie postapokaliptiskie. Postapokaliptisko ekspedīciju nozīmīgāko iespaidu savācēji. Tuvojamies industriālām teritorijām un kādam noslogotam transporta mezglam. Varbūt, ka laupījums būs branks. To mēs vēl redzēsim. Jau ceturto nedēļu mēs ejam pa šīm sliedēm. Mēs vēl neesam sasnieguši frontes līniju, kur ir mūsu lokācija. Bet brīdiens ir smags. Tik smagi mums vēl nekad nav gājis. Ir biohazards rociņā un dažu smiga somiņā. Un marš skan, bet mums ir grūti. Mēs esam izcelkuši, noguruši, netīri un smirdīgi. Bet brienām, mēs brienām! Vīri! Urā! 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 Kaujas gars ir placis. Šie vairs nebūs cīnītāji. Šie cīnītāji vairs nebūs. Vairs nebūs. Šie... Gulties, gulties! Mums no lokācijas uzbruk krievi! Miesti! Krievs tāds!
stāv līdz ceļiem dubļos. Šis mešs mūs ir pārmācis. Dzelzceļa vairs nav. 4 nedēļas ceļā. Frontes līnija kaut kur te pat blakus ir. Es dzirdu haubiču sprādzienus. Te pat ir mūsu apmeti kaut kur netālu. Mēs maldamies pa šo mežu jau 4. dienu. Dažs labs jau ir no mūsējiem kritis un miris. Ceļā viņu skelets sapūst, tikai medaljonu varēs atrast. Es dzirdu fonā haubicu slādīju sprādzienus. Tur ir mūsu lokācija, mūsu frontes postenis. Komandants stunda ieviesta. Mums ir jāiet, mums jātiek galā līdz komandas nojienai, mūsu savējie nošaus. Un mēs ejam. Einār, saki kaut ko! Einār, kas ar tevi? Einār, apakšā ir arī Paula, redzi, reku Paula! Es izdrāvu Paulu no zemes. Paula! Un Einār! Reku to Paulu virs... Einār! Paula! Mēs jau 4. nedēļu velkamies caur mežu. Esam atraduši sēni. Mēs esam 3, bet sēnes ir tikai 2. Viena liela, viena maza. Un es garšošu viņu. Sarīsies sēns un būs. Berserks. Labi, palīdziet. Nē, uz priekšu nē, man vajag uz atpakaļ. Jā, tieši tā. Ai. God damn it. Tā, pēc 4 nedēļu gājiena mēs esam sasnieguši lokāciju. Šeit mums būs apmesties un gaidīt frontes līniju. Ejam aplūkot lokāciju. Vor der Kaserne, vor dem großen Turm, stand eine Laterne und steht die Nacht davor. So wollen wir uns da wieder sehen, bei der Laterne wollen wir stehen. Mazliet nepiekopt virtuvi, smaržo pēc kartupeļu pagrieziena. Jūņi, šie lokācija neatbilst mūsu prasībām. Mēs iesim laikam uz citu lokāciju. Frontes līnija tāpat atnāks līdz. Wenn wir bei der Laterne stehen, wie ein Lili Marlin, wie ein Lili Marlin. Schon riecht der Posten, die Blasenzapfen streicht, das kann 3 Tage kosten, am Rat, ich komm sogleich.